Re, viss ēters ir te! Žurnālisti iespējas ziņot par krīzi uz Polijas-Baltkrievijas robežas ir ļoti ierobežotas. Tiem, kuri atrodas Polijas pusē, liekta pieeja arī robežsardze un policija komentārus sniedz nelabprāt. Savukārt Baltkrievijā žurnālistus no rietumiem lielākoties neielaiž. Ja, un tas medijas nostādījis nepatīkamā situācijā, kur no vienas puses jāpaļaujas uz reportāžām no Baltkrievijas avotiem, bet tur par notiekošo galvenokārt top režīmam tīka materiāli, bet no otras puses ziņot par situāciju no Polijas pierobežas teritorijas nav iespējams. Un arī mūsu filmēšanas grupa Anna Ūdra un Ainis Kupčs saskārušies ar virkni izaicinājumu. Ar ko viņi saskārās šodien? Par to jau tūlīt reportāžā. Un pirms tam gan jāpiebilst, ka Polijas robežsardze uzfilmētos materiālus mūsu žurnālistiem nelika izdzēst, un tāpēc tie arī redzam šodien ēterā. Mēs atrodamies tagad aptuveni 5 minūšu brauciena attālumā no Kuznicas, kas ir pēdējais punkts Polijas teritorijā pirms robežas ar Baltkrieviju. Un šeit ir arī vairāki policijas posteņi un izskatās, ka arī mūsu mašīna tūlīt apstādinās un pārbaudīs, jo tāda šeit šobrīd ir tā procedūra. Kad apstājamies, mums lūdz paskaidrot, ko šeit darām. Skaidroja krievu valodā, ka esam žurnālisti un vēlamies nofilmēt ceļu, kas ved uz Baltkrieviju. Vaicāju policistam, vai šis ir pēdējais punkts, kur mediji var atrasties, vai arī mēs vēl varam pabraukt nedaudz tālāk. Policists pamāja ar galvu, ka varam braukt uz priekšu, tāpēc nospriežam, ka visticamāk žurnālisti sapulcējušies vēl kādā punktā tuvāk robežai. Mēs šobrīd esam pie robežas ar Baltkrieviju un mēs šeit esam iebraukuši, tāpēc ka mūsu policisti palaida uz priekšu, bet šobrīd nav skaidrs, vai mēs tālāk varam doties. Apstājamies un gaidām. Drīzumā ierodas robežsardze un paskaidro, ka šeit medijiem atrasties aizliegts. Polija migrācijas krīzes dēļ ieviesusi ārkārtas stāvokli reģionos, kas robežojas ar Baltkrieviju, un tur neviens to starp žurnālisti nedrīkstot iebraukt. No robežsardzes noskaidrojam, ka neesam pirmie, kas tikuši līdz robežai, un kuriem līdz ar to bijušas problēmas. Kad vaicājam, kamdēļ policisti mūs neaizturēja pirms aizliegtās zonas, un kāpēc, ja tā ir reāla problēma, pirms šīs zonas nav izvietota redzama brīdinājuma. Angļu un krievu valodās, robežsardze mums neatbild. Nu, lūk, tagad mūs eskortē atpakaļ uz punktu, līdz kuram ir ļauts strādāt žurnālistiem. Un tagad mēs esam atgriezušies aptuveni 4 km no robežpunkta, kur, kā jūs redzat, strādā visi pārējie žurnālisti. Un šis ir tālākais punkts, kur ir ļauts strādāt. Un kā mēs pārliecinājāmies, poļi ļoti nopietni uztver šo liegumu doties tālāk. Vismaz robežsardze to uztver ļoti nopietni, un tāpēc arī mums bija tādas nepatikšanas. Bet kamēr mēs pavadījām to laiku robežpunktā, mēs redzējām, kā nepārtraukti tur tiek papildināti spēki, un mēs redzējām žogu, kur patrulē robežsardze, kā arī karavīri. Mēs nevarējām redzēt līdz galam Baltkrievijas pusi, tāpēc ka tas bija pārāk tālu, bet nu skaidrs, ka spriedze šajā robežpunktā ir un visi to uztver diezgan nopietni. Parunājoties ar žurnālistiem, noskaidrojam, ka gan starptautisko mediju pārstāvji, gan paši poļi ir ļoti neapmierināti ar situāciju, ka medijus nelaiž tuvāk robežai un ar to, ka reti kurš no varas struktūrām gatavs sniegt interviju par notiekošo. Novembra beigās situācija gan varētu mainīties, jo Polijas valdība nedēļas sākumā nolēma, ka žurnālistiem tomēr būs īpaša pieeja robežai, bet, protams, tikai stingri noteiktos apstākļos. Anna Ūdre, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija no Polijas.